Labdien! Šodien mēs parunāsim par spilgtumu un kontrastu Photoshopā. Ņemot vērā to, ka Photoshops ir programma fotogrāfiju apstrādei, tad tādas lietas, kā uztaisīt fotogrāfiju kontrastaināku, spilgtāku, izteiksmīgāku, citiem vārdiem sakot, labāk uztveramu, ir pašsaprotamas. Un sāksim no pašiem pamatiem. Lūk, mūsu priekšā ir bildīte. Jūs redzat, ka šī bildīte ir nevisai izteiksmīga. Mums ir ļoti gaišas debesis, tāpat mums ir gaiša arī apakšējā daļa. Tātad, principā, visa bilde ir pārgaismota. Kādā veidā mēs varam šo bildi pielabot? Ejam uz sadaļu Image, Adjustments, un te pirmais ir Brightness and Contrast. Brightness tas ir gaišums, un kontrasts ir kontrasts. Un tagad pamēģināsim pavilkt uz vienu uz otru pusi. Tātad, ja mēs samazinām brightness, mēs samazinām gaismas daudzumu attēlā. Ja mēs palielinām vēl vairāk. Uz šo pusi mums ar gaišumu nav jāiet. Ejam uz otru pusi. Un mēs redzam, ka mākoņi un arī koki apakšā paliek daudz izteiksmīgāki. Cenšamies nekad neaiziet līdz pašam galam, jo tādā gadījumā mums parādās tādas problemātiskas vietas, kad mēs esam pārsātinājuši attēlu ar kaut kādu efektu. Tāpēc vienmēr atrodam kaut kādu optimālo vietu. Un kontrast. Velkot pa kreisi mēs kontrastu samazinām, un velkot pa labi mēs viņu palielinām. Un ja jūs pievērsīsiet uzmanību kokiem un it īpaši šīm te starpām starp kokiem, kuras ir tumšākās, kur ir ēna, tad jūs redzat, ka mums ēna paliek tumšāka, tātad kontrasts palielinās un izteiksmīgums attēlam tāpat. Ja mēs nedaudz padomāsim, kas ir kontrasts? Kontrasts ir starpība starp gaišo krāsu un tumšo. Ja mēs šo starpību palielinām, mums palielinās kontrasts, ja mēs viņu samazinām, tad kontrasts automātiski samazinās. Atradām sev piemēroto izskatu un nospiežam OK. Un tagad ar Ctrl Z uz klaviatūras paspēlējamies. Tāda bilde mums bija un tāda palika. Uzreiz mēs redzam reālu uzlabojumu. Nākamā bilde, par kuru mēs parunāsim, ir arī dabas skats. Te bija mežs un debesis, te mums ir kalns un stepe. Un tagad darām to pašu Image, Adjustments, Brightness and Contrast. Un tagad jau veikli. Šeit mēs kā arī palielinām nedaudz gaismas daudzumu un palielinām arī kontrastu. Un mēs redzam, ka mums uzreiz paliek daudz sulīgāka tā bildīte. Bija, palika. Tagad es gribētu jūsu uzmanību pievērst lūkam. Šo te Adjustment, Brightness and Contrast mēs principā neizmantosim. Un tagad paskaidrošu, kāpēc. Lūk, mums ir bilde. Es gribētu šo te kalnu padarīt arī sulīgāku un nesabojāt debesis vienlīdzīgi. Tātad, ja mēs iesim šurp un darīsim to pašu, tad jā, mums priekšējais plāns, jeb šis te kalns paliks zaļāks, spilgtāks, patīkamāks, ja? Bet mēs sabojājam debesis. Un šajā gadījumā, kad mēs to esam izdarījuši caur Image Adjustments, mēs neko nevaram atgriezt atpakaļ. Tātad tas mums ir viens slānis, un mēs to efektu esam pielietojuši tieši šim slānim. Atgriežos ar Ctrl Z atpakaļ, un skatieties otrais un pareizais variants, kā vajag veidot kontrastu vai jebkādu citu režīmu, kuru mēs gribam izmantot attēlam. Ejam uz slāņu loga apakšu un šeit, lūk, mums ir taustiņš Create New Fill or Adjustment Layer. Spiežam uz šo un mums parādās vesels saraksts ar koriģējošajiem slāņiem. Un te mēs izvēlamies Brightness and Contrast. Principā tā pati tabuliņa mums parādās, nekas jauns. Bet pievērsiet uzmanību, ka mums ir parādījies arī jauns slānis. Pagaidām, spēlējoties, uztaisām to kalna izskatu tādu, kā mēs viņu gribētu redzēt. Piežam krustiņu un skatieties. Tā kā tas mums ir citā slānī, mēs varam atslēgt un ieslēgt, atslēgt un ieslēgt. Tas ir svarīgākais no tā, ko mums dod šie slāņu režīmi. Pie tam, pievērsiet uzmanību lūk šim te baltajam laukumam, tā ir maska.
Par maskām mēs runāsim vēlāk un nopietnāk, bet kas jums ir jāzina par masku? Maska tas ir veids, kā mēs parādām vai paslēpjam pikseļus kādā slānī. Un kas mums ir jāsaprot? Balta maska parāda pikseļus un melna paslēp. Ko tas nozīmē? Ja es tagad paņemšu melnu otiņu, lūk otiņa, lūk melna krāsa, un sākšu krāsot pa attēlu, es to vietu, pāri kurai krāsoju, atgriezīšu uz iepriekšējo stāvokli. Uz to, kas bija tad, kad mums nebija pielietots šis slāņu režīms. Jūs saprotat, ko tas nozīmē? Ja es krāsošu kārtīgi pa debesīm, tad es atklāšu tieši debesu iepriekšējo spilgtumu un kontrastu. Un līdz ar to uzlabošu fotogrāfiju. Un tagad, ja mēs salīdzināsim, kā bija un kā palika, tad kalns mums palika spilgtāks, sulīgāks, patīkamāks, debesis mums neizmainījās. Varbūt tas nebija līdz galam skaidri, tāpēc tagad pamēģināsim to izdarīt vēlreiz. Tātad nākamā bildīte. Atkal aizmirstam par Image Adjustment, bet ejam uz sadaļu Create New Fill or Adjustment Layer, spiežam Brightness and Contrast, un te atkal spēlējamies, nu, tā lai būtu saulaina zālīte, jā, lai praktiski līdz galam aizdzenu šos rādītājus. Slēdzu ārā un atkal debesis mums palika pārāk izgaismotas. Atceramies, ko es darīju. Jā. Ja man ir balta krāsa, tas nozīmē, ka uz visu šo te slāni attiecas šīta režīma efekts. Mēs režīma efektu varam noņemt vai nu izslēdzot to ar actiņu, bet tad mums pazūd arī efekts uz kalna, vai arī mēs viņu daļēji varam nodzēst, krāsojot ar melnu otiņu pa šo masku. Tātad ņemu otiņu un krāsoju luktē. Nevienmēr mums tas var labi strādāt. Piemēram, šai gadījumā izskatās tīri labi, bet mēs varam, teiksim, kaut kur iebraukt par dziļu un mums parādās kalna augšā tumšs perimetrs, un tas mums nevisai patīk. Tāpēc ir vēl viens variants, ko mēs varam darīt. Ņemam laso. Poligonal vai magnetika, es izmantoju magnetiku, jo tā ir ātrāk. Un diezgan veikli noeju palūk šo te perimetru kalna. Lūk tā un uz sākumu. Lūk, es esmu izdalījis kaut kādu daļu. Un tagad, vienkārši izmantojot dzēžgumiju vai delete taustiņu uz klaviatūras, mēs nodzēšam šīs te gaišās debesis. Tikai ņemiet vērā, ka ja mēs izmantojam delete taustiņu, tad pārliecināmies, ka mums tieši šis kvadrātiņš ir melns. Un samainīt kvadrātiņus vietām mēs varam ar šo te bultiņu. Tagad spiežu delete uz klaviatūras un debesis man paliek tādas, kā bija. Pēdējais, kam es gribētu, lai jūs pievēršat uzmanību, ir lūk šī te kontūra. Viņa krīt acīs tagad. Kā no tā var izvairīties? Padzenu atpakaļ ar Ctrl-Alt-Z. Un tagad, kad mēs esam izdalījuši visu, ejam uz Select, Modify, Expand. Expand nozīmē paplašināt robežas. Mēs šo te izdalījuma līniju paplašinām par 3 pikseļi, piemēram. Tas ir atkarībā no bildes izmēra, vairāk vai mazāk. Spiežam OK un jūs redzat, ka mūsu robeža paliek lielāka. Tagad mēs atkal varam nodzēst, bet šai gadījumā jūs redzēsiet, ka pa kalna augšu man ir tumša līnija un tas ir vēl sliktāk. Tāpēc šai gadījumā izmantojam vēl vienu efektu Select Modify Feather. Un tas mums palīdz izpludināt šo te robežu par noteiktu pikseļu skaitu. Šai gadījumā lai paliek tie 8 pikseļi, ok? Un jūs tūlīt redzēsiet efektu. Spiežu Delete, Ctrl-D, noņemu izdalījumu un tagad jūs redzat, ka ja mēs pievērsīsim uzmanību, protams, tad šeit sākas pāreja, kura beidzas apmēram luktē. Bet, ja mēs skatāmies uz attēlu kopumā, tad mēs tādu sīkumu neredzam. Un rezultātā mums ir smukas debesis un smuks kalns. Tātad bilde palikusi ir labāka. Nu un vēl viens attēls, par kuru es gribētu parunāt mūsu pašu pilsētā. Un tagad iedomājamies tā.
Es kaut kādas vajadzības dēļ esmu nofotografējis šo te tramvaju, lai ar viņu strādātu. Bet tā kā es esmu fotografējis pret sauli un man tie ir gaišas debesis, fotoaparāts ir izlīdzinājis kontrastu tādā ziņā, ka debesis ir diezgan labi redzamas, kaut ļoti gaišas, un šeit ir viss redzams, bet nedaudz par tumšu. Bet tomēr es gribētu piesaistīt skatītāju uzmanību tieši tramvajam, nevis lūk šai kontrastainajai attēla daļai. Un kā mēs to darām? Atkal ejam uz brightness kontrast un mainot šos te parametrus, izvēlamies pareizo priekš sevis pozīciju. Tagad man tramvajs izceļas, viss ir smuki, es taisu šo ciet, bet pievēršam uzmanību tam, ka debesis mums vienkārši tika pārgaismotas tā, ka mums pat nav redzami ne mākoņi, nekas. Tā bija un tā palika. Tad vienīgais, ko mēs te varam darīt, tas ir strādāt ar debesīm. Un šai gadījumā mēs ņemam magnetic lasso un lūk šādi, tā kā to tikko jau darījām ar kalnu, ejam apkārt pa visu perimetru. Lūk šitā pa tramvaja jumtu, apkārt viesnīcai un lūk šurp. Un uz sākumu. Jā, tā kā magnētiskais lasso līp pie visām krāsu izmaiņām, tad dažās vietās tomēr nāksies pielabot. Un tagad atkārtojam visu to pašu ar Select, Modify, Feather un Expand. Jo, atceramies, ka ja es nospiedīšu vienkārši Delete, tad viss ir smuki, bet man parādīsies lūk šādas vietas, kur man būs tas iespējas, ka es esmu izgriezis ar šķērēm kaut ko. Tāpēc Select, Modify, Expand, nedaudz, par tie paši 3, nu teiksim 5 pikseļi, un Select, Modify, Feather, lai ir par 8. Un tagad spiežam Delete. Jā, ja mēs pievērsīsim ļoti uzmanību, tad mēs redzēsim, ka šeit ir nedaudz gaišāks kā šeit, bet tā neviens uzmanību attēlam nepievērsīs. Mums ir pirmajā plānā tagad izcēlies tramvajs. Ja mēs paskatīsimies, kā bija un kā palika, tad rezultāts ir labs. Pagaidām mēs esam izskatījuši vienu instrumentu, Brightness and Contrast, kas ir pieejams te, vai lūk te. Bet izmantosim turpmāk tieši lūk šo te sadaļu. Ceru, ka bija skaidrs. Pamēģiniet izdarīt to pašu, apstrādāt kādu bildīti, paspēlēties ar spilgtumu un kontrastu. Neaizmirstam, ka visi izmantotie attēli ir pieejami linkā zem šī video. Paldies par uzmanību un veiksmi jums darbā!